Tātad šis ir ziņojums visiem JVG desmitajiem. Pirmdien – FIBA aģenti, otrdien – hippie, trešdien – punki, ceturtdien – var vilkt visu izņemot drēbes, piektdien – soli mīnus 100 grādus. Mēs jūs spīdzināsim. Piektdien – skolas priekšā, puš četros – mēs jūs gaidīsim. Tātad desmitie. Piektdien jums jābūt apbruņotiem ar dušas cepurītēm, ar lietus mēteļiem, ar daudz makulatūru. Jums pašiem būs vieglāk. Ar spaini, ar sīpolu un gumijas cimdiem.